Re, viss ēters ir te! Līdz pat augusta beigām Pļaviņu un Rīgas Hess ūdens krātuvēs pazemināts ūdens līmenis. Šo laiku izmanto cilvēki, kuri atsektajās arheoloģiskajās senvietās meklē vēsturiskās liecības. Diemžēl visbiežāk atrastās vērtības nelegāli nonāk pārdošanā ārpus Latvijas, tā valstī pazaudējot būtisku vēsturisko kultūras mantojumu. Līdz ar ūdens līmeņa pazemināšanu Daugavā, iespēja ar kājām aiziet uz Likteņupē esošo Meinardes salu Ikšķilē, kur atrodas vecākā mūra ēka Baltijā, steidz izmantot ne tikai turisti, bet arī personas, kuras ar metāla detektoriem cer atrast kādu arheoloģisko liecību, lai gan tas šādās vietās ir pretrunā ar likumdošanu. Tāpēc Ikšķilietis Kaspars Špēles, kā pats saka, ik rītu dodas apgaitā gar Meinardes salu. Bez liekas moralizēšanas arī kādiem cilvēkiem pasaka, kur jūs tieši atrodaties, ka šeit ir apakšā vai šī ir kapulauka teritorija. Kaspars teritorijas monitorēšanu veids brīvprātīgi. Viņš atzīst, nevar nostīties, ka tādā veidā tiek zaudēta daļa Latvijas vēstures. Šīm lietām būtu jāatrodas muzejos, tām ir jābūt zinātniski pētītām. Nevis vienkārši kaut kur jāglabājas plauktiņos vai arī nu, jābūt, nezinu, pieejamām kaut kur Skandināvijas vai Vācijas izsoļu namos. Kaspars rāda bedri, kas visticamāk izrakta šonakt, un tas ir esot iecienītākais meklētāja darba laiks. Vienkārši metāla meklētājs uzrāda signālu, tiek parādās, ka tur ir kāds metāls, tiek izrakts. Racējs pamana to, ka te ir kaut kāds nu, nevērtīgs metāla gabaliņš, viņš tiek nomests un bedrīti paliek. Un dodas tālāk. Kā RTV norāda Nacionālajā kultūras mantojuma pārvaldē, metāla detektora izmantošana kultūras pieminekļu izpētē ir jau ilgstoša problēma, un līdz ar to arī daļa no vēstures liecībām valstī ir zudusi. Mēs nevaram bezgalīgi spēlēt šo te kaķu spēli, kurš tagad pārkāp un vai man pieķers vai ne. Man liekas, ka cilvēki ļoti labi apzinās, ko viņi dara. Mums jau arī ir ļoti daudz godīgi, kas paziņo pa tiem atradumiem. Jā, viņa detektori meklējuši, un tad mēs kaut kādā veidā palīdzam sakārtot situāciju. Tāpat aktīvu problēmas risināšanā iesaistās zemju īpašnieki, uz kur īpašumiem atrodas kultūras pieminekļi. Un tāda pašiniciatīva šeit pat būtu, nu, vērtīgi, ka cilvēki saprot, ka tas ir mūsu kopējais kultūras mantojums, ka mūsu kopējā atbildība, lai šis mantojums saglabātos. Ja iedzīvotāji konstatē pārkāpējs, par to jāziņo policijai, un iespēja robežās jāfiksē pārkāpējs un informāciju jānosūta Nacionālajai kultūras mantojuma pārvaldē. Par minēto likuma normu pārkāpšanu piemērojama administratīvā vai krimināla atbildība. Dace Siliņa, Artis Upe, Vidzemes televīzija.